Re! Viss ēters ir te! Šonadēļ publisko telpu satricināja ziņa par aizliegtu vienošanos jeb karteli reģionālajos pasažieru pārvadājumos Latvijā. Konkurences padome piemērojas gandrīz 2 miljonu naudas sodu trim reģionālajiem pārvadātājiem. Par to, ka šāda vienošanās ir nepieņemama un pārvadātāju rīcība jāsoda ar pilnu bardzību, izteicies satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Par šo un citām aktualitātēm viņu arī šorīt izvaicāsim. Labrīt. Jā, labrīt. Labrīt. Temati, protams, ir vairāk, bet sāksim ar šo konkurences padomes atklāto vienošanos pasažieru pārvadājumos. Tas jūs kopējas svērtējums. Kā tad mēs dzīvosim tālāk? Saņems sodu, nomaksās un godīgi turpināsim? Nu, tās sajūtas divējādas. Ja, pirmais jau slavē konkurences padomes darbs, ja, jo kad šādi pārkāpumi tiek atklāti. Ja, un, es domāju, otra sadaļa, ja, ka tas, nu, protams, nav patīkami stājoties amatā satiksmes ministra pozīcijā saņemt šādu ziņu, ja, tad pārkāpums ir bijis par 2019. Gada šo iepirkumu konkursu. Un, nu, šeit ir jābūt mācībai un arī direkcija runās, kas ir pasūtītāja, runās ar iepirkumu uzraudzības biroju, runās ar konkurences padomu, ja tad par tālākiem soļiem, ko tad var darīt. Jā. Viens ir šie uzņēmumi samaksās sodu, ja, ka tas ir ap 2 miljoniem trīs uzņēmējiem piespriests kopsumā. Ja, tad otrs tālāk liekt iespēju piedalīties publiskajos iepirkumos. Ja, un, bet es domāju, ka arī šeit ir jāizskata iespēja, ka ar šiem komersantiem jau tie esošie līgumi noslēgtie būtu jāpārtrauc. Tā kā, ja tam būs juridisks pamats esošajā regulējumā, tad noteikti tad pagaidām tikai spēc iespējamība, ka līgumi varētu neturpināties konkrētajās lotēs, ja, kur šie uzņēmumi darbojas. Mēs ar direkcijas pārstāvjiem runājam katru dienu, un viņi arī norādījuši, ka drīzumā tiksies ar iepirkumu uzraudzības biroju, tiksies ar konkurences padomu, lai tad saprast, kādi ir tie soļi, ko viņi var spert kā pasūtītājs. Ja, jo pēc tās informācijas, ko ir paudis konkurences padoma, ka direkcija kā pasūtītājs nav zinājusi par šādu tikšanos, kopumu vienošanos vai sarunātām aktivitātēm piesakoties dažādās lotēs. Ja, tā kā, es teiktu, pārkāpums ir smags, ja, un šis nav pirmais konkurences padomas paziņojums par karteli Latvijā. Ja, tā kā, nu, es domāju, ka te vajadzētu būt rūktai mācībai, ja, gan šiem komersantiem, gan arī citām nozarēm. Un tajā pašā laikā, ja mēs šim pieejam ar tādu maksimālo bardzību, vai ir pārliecība par to, ka nu, tad būs kāds cits, kas šos pārvadājumus veic, jo šajā ziņā arī nu, gana daudz problēmu aizvadītajā gadā bijis, gan darbinieku trūkums, nu, gan dažādas iekšējās peripētijas, kur dēļ jau tā ir kavēti reisi, neizpildītas saistības un tā tālāk. 2019. Gadu šis konkurss ir bijis milzīgs. Tas skar visu valsts teritoriju, skar gandrīz katru iedzīvotāju, kur ikdienā izmanto sabiedriskā transporta pakalpojumus. Ja, protams, ir nepieciešams bieži vien kaut kāds laiciņš, lai jaunie šoferi, jaunie pārvadātāji iestrādātos, taču bez šiem pārkāpumu fiksētajiem komersantiem vēl ir virkne uzņēmumu Latvijā, kuri nodarbojās un strādā šajā nozarē, un arī viņi ir piedalījušies konkursā. Ar no kā izvēlēties būt? Tā kā es teiktu, ka nevajadzētu uztraukties par to sabiedrībai, ka varētu tikt pārtraukt pārvadājumu konkrētajos novados, tā kā pie tā arī direkcija strādās, un es domāju, ka mēs tiksim galā bez kaut kādiem pāraumiem. Cits tēmas arī ostu reformas pagarināšana, kā jūs esat izteicies, tas saistīts arī ar juridiskiem šķēršļiem, tieši tāpat arī tie ir jāskaidro un jāpjauš par kapitāla sabiedrību likvidācijas procesu, kas ir aizkavējies. Attiecīgi līdz 1. janvārim bija nolēmts to pabeigt. Vai jums ir apjausma, cik tie mezgli ir tādi lieli, cieši, cik laika vajadzēs, lai tos pareizi atraisītu, ja nepārcirstu? Tur ir virkne, es teiktu, tādu juridisku problēmu, ja, lai šo ostu pārvaldības reformu varētu novest līdz galam. Minējāt jau iepriekšējā gada beigas bija tas iepriekš nospraustais termiņš, taču tur ir bijuši virkne sarežģījumi, lai šo pārvaldības reformu varētu pabeigt. Ja. Un, no mūsu puses mēs turpināsim šo iesākto kursu un aicināsim arī koalīcijas partners, un esam aicinājuši un ir panākt vienošanās, kad šis kurs ir jāturpina. Bet taču iesāktais pašā reformā nekādas adaptācijas vai drusku gultnes maiņa saistībā ar juridisko šķēršļu parādīšanos nav? Es neizslēdzu, ka varētu būt kādi precizējumi. Ja, un, ir runāts jā, par arī šo satversmes tiesas spriedumus, ja, kad būtu nepieciešams tos sagaidīt, lai būtu skaidrība, ka mēs virzāmies pareizajā gultnē.
arī mantas novērtēšanu, saprast tās attiecības starp mantu, kuru ostu teritorijās pieder pašvaldībai, kuru pieder valstī, to adekvāti novērtēt. Ja tika, ir dažādi pasākumi, kas ir aizkavējušies, un es paredzu, ka gada laikā mēs ar to tiksim galā, un tas aicinājums varētu būt līdz gadam ļaut mums pabeigt šos iesāktos darbus, jo nu, tiekoties arī ar ostu pārstāvjiem un uzņēmējiem, viņi norāda, ka ir esošajos apstākļos ir neziņē, un pēc iespējas ātrāk šis jautājums ir jāsakārto, lai varētu piesaistīt jaunas investīcijas. Mm-hmm. Jā, runājot tieši par ostu kravām un apgrozījumu, mēs arī nedaudz ar skaitļiem jau ieskicējām to situāciju. Varbūt prognozes varēja būt arī sliktākas, ņemot vērā to, kādā mērā bija jāpielāgojas jaunajiem apstākļiem. Un tomēr, kopumā, kā jūs vērtētu gan to savstarpējo konkurenci starp Latvijas ostām, arī Klaipēda, protams, nav tālu, vai tā ir šobrīd tāda izaugsmi veicinoša un veselīga? Esošajos ģeopolitiskajos apstākļos ir ļoti neparedzams tas, kas varētu notikt jau pēc tuvākajā laikā, kāds būs kravu plūsums, jo kurš gan varēja iedomāties pirms pāris gadiem, kad caur Rīgas ostu tiks vestas ogles no Mozambikas, no Indonēzijas uz Poliju, ja, jo energoresursu cenas kāp strauji, ogles kļuva izdevīgi izmantot, un mēs palīdzam Poliju nodrošināt ar oglēm, un tur liela daļa tieši no kāpuma ir šīs ogles, kuras tālāk no Rīgas ostu pat dzelzceļu vai ar smagajām automašīnām nogādā uz Poliju, arī Centrālā Āzijas tirgi, piemēram, Kazahstāna, ja, ļoti labi rādītāji un uzņēmēji ir atraduši iespēju sadarboties ar šiem klientiem. Tā kā, nu, ir krituši kravas, kas nāk no Krievijas. Ja, tā kā, tur ir sankcijas bijušas lielākajiem kravu blokiem, kas vēsturiski uz Latviju nāca, gan ogles, naftas produkti, minerāla mēslā. Ja, tā kā, nu, jāsaka, cepuru nost, kad uzņēmēji ostās varbūt nesēž rokas klēpī salikuši un nesamierinās to situāciju, bet meklē, atrod iespējas, kā tālāk attīstīties, strādāt. Un ostas bija, es teiktu, mūsu tāds tautsaimniecības dzinuls un mugurkauls, un arī es domāju, ka nākotnē būs, jo tiekoties ar ostu pārstāvjiem, gan Ventspils, Liepājas ostas, pārstāv arī Rīgas, nu, es teiktu, bija tāds optimisms, ja, un arī tiek attīstīta uzņēmēja darbība ostu teritorijās, piesaistīt investori. Piemēram, Liepājā varbūt līdz šim tik daudz nav runāts par dzeramā ūdens terminālu, ja, kas ir, manuprāt, unikāls projekts, ja, kur mēs valsts, kurām ir zinām ierobežojumi šim resursam, spējam apgādāt un arī tādējādi atteikties no šīm Krievijas, Baltkrievijas kravām, no kurām vēsturiski esam bijuši atkarīgi. Ja, tā kā atrodam citas iespējas. Pieminējāt arī tiešām šos neierastos maršrutus saistībā ar ģeopolitisko situāciju, Mozambika, Polija un tā. Vai tieši par maršrutiem, kravu pārvadājumos? Es domāju, ne tikai ostas, arī dzelzceļš tas pats runājot. Ir kaut kādas skaidri apjaušamas perspektīvas, kāda tie varētu būt? Vai nu situācija, kā sacījāt, ko piespēlēs, to piespēlēs, bet Krievijas virziens lielā mērā ir ciet. Ja mēs par dzelzceļu konkrētāk runājam, piemēram. Par dzelzceļu, es teiktu, ka tāds liels vēl līdz šim neapgūtais apjoms ir vietējās kravas, Baltijas mēroga kravas, jo TS1 uzņēmēji izmanto sauzemes transporta svagu automašīnu pārvadājumus tur virs 60 miljonām tonnu Latvijas teritorijā gadā tā tiek pārvadāts, bet uz dzelzceļa ir uzlikts kāds 2-3 miljonu tonnas, tā kā milzīga starpība un te redzam iespēju gan koksnes produkti, graudi ražas laikā, ja tā kā vietējais tirgus, Baltijas tirgus, ja tas būtu tas, kur mums vajadzētu vairāk pāriet uz dzelzceļa atslogot ceļus. Kāpēc tas nenotiek? Infrastruktūras uzturēšanai vajadzīgi darbinieki, tas savukārt ir dārgi, dzelzceļš jau tāpat no daudziem ir darbiniekiem bijis spiests atbrīvoties tieši kravu pārvadājumu krituma dēļ. Kā jūs to pretkustību saredzat, ka tagad varētu aktivizēt dzelzceļu? Kas varētu to aktivizēt? Nu, es teiktu, ka vēsturiski Latvijas dzelzceļam bija pietiekami cieša sadarbība ar mūsu kaimiņu valstīm, ar Krieviju, Baltkrieviju, un ar to bija gan labi. Ja, viss noritēja diezgan labi šajā uzņēmumā, un nebija tāda mērķa, varbūt, un nav bijušas ambīcijas attīstīt vietējo tirgu citus sadarbības virzienus. Ja, nu, tas mums tagad jāpanāk. Mums ir, man kā jaunam ministram būs jāiekustina šis, es teiktu, tāds iesūnojušais milzes jaunē, nu, neizslēdz, ka šeit būs arī izmaiņas pašā uzņēmumā, restruktūrizācija, apvienojot arī meitas sabiedrības. Ja, tika, nu, tas galvenais mērķis padarīt šo uzņēmumu mūsdienīgi, kurš spēja konkurēt mūsdienīgos apstākļos. Kad Latvijā pasažieri beidzot brauks ar jauniem vilcieniem? Es ceru, ka ļoti drīz vasaras otrā puse rudens sākums ir tas, ko man sola pasažieru vilcienu vadība. Un jāsaka, ka jaunie vilcieni tiek pakāpeniski piegādāti un esam panākuši ar ražotāju vienošanos, ka katru mēnesi tiek piegādāti divi jauni vilcienu sastāvi.
pavasarī uzsāksies darba arī vēl pielāgot esošos peronus, ja, kur ir nepieciešams gan augstuma, gan attiecība tūmas pret vilcieni, ja, jo mainās arī gabarīti. Tas būs jāpielāgot, tā kā cer, ka nākamā šī gada otrā puse būs tas laiks, kad cilvēki tiks pie ilgaidītajiem vilcieniem un arī tomēr jūs sakāt šo maģisko vārdiņu, es ceru, ja, tā kā mēs domājam par 2023. Gada sākumu, jo pirms kādu laiku tad bija jūs priekštecis, to bija arī sacījis. Bet, nu, jā, saprotams, ka loģistikas kavēšanās un dažādi citi šķieši, par to noteikti arī vēl runāsim, kad nāks tuvāk. Viena lieta, ko noteikti vēl intervijas beigās, mums ir jāpaveic autoceļi. Nu, milzīga tēma bez šobām, bet mēģināsim īsi un par galveno pamatīgi to pabojājuši ir laikapstākļi arī šoziem, bet, protams, ir savi izbūves un rekonstrukcijas plāni. Cik, nu, lielas tās iespējas, ko budžets paredz, ir iepretim tam vēlmēm, ko plāns paredzēja. Kā jūs vērtējat to salikumu? Nu, nebūšu unikāls satiksmes ministrs, kurš teiks, ka tas finansējums ceļu uzlabošanai, atjaunošanai nepietiekams. Tādēļ budžeta sarunās mana lielākā prioritāte bija papildus nauda ceļiem. Tieši vietējiem ceļiem redzam arī fonā, ja tad pavasarī, kur katrs laukiedzīvotājs jūt tās problēmas, tādēļ tika panākta vienošanās par papildus līdzekļiem 3 gadu garumā. Šogad ir 10 miljoni, nākamgad 15 un pēc tam trešajā gadā 17 papildus miljoni. Tam bāzē summai, kur jau ir atvēlēta. Ja, tā kā, un te tas mērķis ir savienot pagastu centrus ar novadu centriem, ja, kas ir pēc reģionālās reformas, es teiktu, ka likumsakarīgs solis. Ja, tā kā, papildus fokus uz vietējiem autoceļiem tuvākos 3 gadus būs.